No, Arči, viss normāli? No, tā, kam pirmā? Kam kurā? Man pirmā, jā. Jokerita, mēnu jā. Jokerita, man ir pirmā. Jokerits. Hu jokerit, jā. Ot, šitā, jā. Bet šitā jums kolēģis pateica vienreiz. Eterā? Jā. Kur? Šodien spēlēs Helsinku hu jokerit. Ko tu būji? Nu, nopiet. Tā bija. Tu? Nē, jā. Uguls un zelēs čalts. Ko viņš kopā toreiz vēl komentē? Viņš toreiz viens pats. Nē, nē, jā, lūsi bija, viņš lūsi bija, jā. Bet tas ir spēcīgi. Helsinku hu jokerit.